kas var būt vienkāršāks. Es pat man jēkustin muti, jo man vienkārši nekustās muti, jo es esmu nogulējusi. Planks ir ļoti vienkāršs vingrojums no vienas puses. Kas tad tur vienkārši jānoguļās uz grīdas un vai no uz plaukstām, vai no uz apakšdalvēm un jāsasprindzinās. Redziet, jau trīts man grūti ir. Es esmu brūksts. Planks stimulē visus muskuļus gandrīz. Sēža, vēders, mugura, rokas, pēdas, ceļi, apakšstilba, augststilba, aizmugurs un priekšas. Uzlabo stāju līdz ar to, asinsriti ar noteikumu, ka planks tiek izpildīts biomehāniski pareizi. Jo, jā, es esmu dzirdējis un tur Guinness rekordu un cik tur cilvēks notur un tā, un viens ģimenes cilvēks teica, ka var 4 minūtes noturēt planku. Un es, piemēram, pareizi izpildot planku, varu noturēt, 2 minūtes. Tā kā, ja pareizi izpildu planku, un pareizi izpildu planku ir, kad novieto lapatām rokām vienalga, bet kad atkal mužīgais zelta likums ievelk vēderu un sasprindzina sēžu. Mēs ievelkam vēderu tā kā nabu pie sevis, pie mugurkaula, lai mēs aktivizētu transversus abdomens, kas ir dziļā vēdera muskultūra. Un ja ir dziļā, tad pēc tam būs arī sešpaka. Ja nav dziļā, tad to sešpaka būs tik daudz grūtāk dabūt, kad nu... Es atceros, ka man bija viena klienta, kura katru rītu neko nedarīja. Izņemot to, ka viņa uztaisīja planku minūti. Un viņai bija ļoti labs augums, salīdzinoši priekš viņas vecumu. Tā kā principā arī vienkārši dzīvot ar planku, no planka dzīvot. Notpējams uz ceļiem varam atpalikt arī tāds, kā mēs taisītu piepumpēšanos. Rokas ir zem plecu locītāvs, nevis uz priekšu, nevis uz apakaļ, bet zem. Noregulējam un patiļamies augšā. Un no augstā planka mēs pārējām varam zemajā plankā, tas ir vieglāk. Galvenais skatāmies, lai diagonāli. Ir diagonāli, lai nav dibens te, lai nav arī kaut kur šeit. Un tu jau bijis gan okei. Un šitā te. Un dziļā vēdera muskultūra, sēžas muskultūra, kājas, rokas, viss strādā, pa kontrakcijas notiek. Un tad mēs pārējām arī uz sānu. Visi sāna muskultūra vēderam. Tāpat vēders sēž, viss ieguļa muskultūra. Tarpēm hantelē grib. Tātad un kā nepareizi izpildīt planku, ir vienkārši ieņemt pozīciju un turēt planku ar mugurkaulu un mugurkaula saitēm. Un nevis muskuļiem. Un šāds planka izpildījums ir iespējams un sastopams un spiež acīs, kad es viņu redzu un tad tikai atkal mugurs sāpa un kāpēc mugurs sāp? Tāpēc, ka tu planku turēji ar mugurkaula saitēm un nevis ar vēdera muskultūru. Un turam 20 sekundes par 3 reizēm, vai arī minūte par 3 reizēm, vai vienkārši kaut ko darām. Šis patiesībā ir grūtāk. Pretējā kāreku priekšā. Turam ar sāna vēdera muskultūru mēs turam rieguni. Ir grūti. Tāds vienkāršs lietiņas, kurām ir jāpievērš uzmanību, tad dievalkam to vēderu vienreiz, ievalkam moka, tas ir grūtāk. Vienkārši pareizi iemācāmies tehniski pareizi pildīt, biomehāniski pareizi, lai nenoslūgot to, ko nevajag noslūgot. Un trenēt to, kas tiešām ir jātrenē, un tie ir muskuļi. Jo vai ne mūsu ķermeņus tur kauli un saitas, jā? Tā kā tīri vienkārši operējam uz to, kad mums ir kauli un saits. Vai arī mūsu ķermeņi tur muskuļi, un lai viņi turētu muskuļi, mums ir jāiemāc viņam. Un jāiemāc, kuriem muskuļiem turēt, kā mēs attiecīgi gribam iztīties. Un tāpēc planks ir foršs vingrinājums, jo viņš tā kā vienmērīgi noslogo visus no rokas, muguru, vēderu, sēžu, kājas. Nav tā, ka tikai tu trenē bicepsu, jā. Beigās ar savu bicepsu, es nezinu, kur tu esi derīgs.